bija gana svinēti, visi devās pie miera. Arī ciemiņiem tika ierādītas guļas vietas. Istabā bija silti un klusu. Circenis sen pārvācies uz Rīju, kur nebija jābaidās no slotas un pat no tā visbriesmīgākā – bāroša ūdeņa šalts. Gaišajā logā zelmo ziemas nakts. Kad sūnu ciema braucēji rītā uzmodās, istabā smaržoja uzsildīti ceļa vīru kāposti un cepta gaļa. Pats baltais saimnieks viņus pavadīja. Pagalms bija līdzens kā galds, viss sniegs nodzīts. Ķēve kūtī bija labi atpūtusies un pāēdusi. Viņa tikai negribīgi sekoja savam saimniekam. Tā kūta bija tik tīra, ka tur jau katrā vietā pats varēja apsēsties un gulēt. Redzēji, tur zem mums balts tīrs paladziņš un circeņi vēlats acīs. Bet vai tu ievēroji? Putra tik balta, it kā pienā vien mārīta. Savādas lietas. Saimniek, vai nepateiksi mums, kur te manīti čigāne laimes lāci? Blēļas un pasakas dēls. Ne lāci, ne citi pesteri tur nepalīdzēs. Apskaties mūsu mājas. Mēs paši un mūsu rokas šitā palīdzēt nav bijis. Ja nu tomēr gribi atrast čigānus, laid uz melnās muļķas garībā, gan jau krūmos tur viņi būs. Aiz viņi arī brauca te garā, un viņiem ragavās bija lācis. Vairāk beigas liekas bija. Paldies, saimniek! Paldies! Laimīgu ceļu!
Cirti, tu braukšu. Neaizbrauksi, esi kājās. Nepanāksi, vēl zelta rubli. Zināsi? Rubli, tu mani pa muļķi turi, naudas man nav. Lāču arī. Beigs un pagalam. Un starp citu, melnās muļas pēc salātā.